Esam atbraukuši uz vakara nakts rīta copi uz Zandartu un pie reizes piedalāmies biedrības par copi LV rīkotajā pasākumā Tums Skaus. Formāts samērā interesants un vienīgais kāds pie mums reiz Latvijā. Tas ir copi no deviņiem vakarā līdz septiņiem rītā. Ieskaitē iet 20 lielākās zivis. Tas ir Zandarts, Asars un Līdak. Un šis tagad pasākums izvērtīsies tā, kad ir, teiksim, pār 20 laivām, puse ar laivām, ja ne vairāk ir aprīkota ar jaunajām tehnoloģijām, saucamo panoptiksu. Un viena daļa ir klasika, kuriem ir samērā vienkāršs laivas, daži piedalās pat ar piepūšamajām gumijas laivām, jeb saucamajiem pūšļiem. Ir arī dalībnieks apēlu ar mazu benzīnu motoru. Un viņiem ir parasti eholotu, viņi ķers, teiksim, klasikā. Mēs šo nakti gandrīz, domāju, lielāko daļu veltīsim tīri pelāģiskajam Zandartam, izmantojot jaunās tehnoloģijas panoptikas. Skatīsimies, kas mums sanāks, parādīsim jums mazliet, kas ir copa naktī, kas ir panoptikas, kas ir pelāģiskā zils. Gan jau kaut ko noķersim un arī parādīsim, kāds izskatās dzīvē. Tā kā sākam! Es tikai striķu. Nu, noķers, tad paņem. Kurš mums ir? Septītis. Ej, jau kruta. Labs jau mums. Tas ir labi. Ņem reku līmēt uz laivas visu. Āc, lai panāk miegs nenāk, ja? Labi. Kas tas ir? Yes. Tāda tur viss zīvis manu vacupā. Zīvs uz labā sauna. Un lentā ir atzīmēta tātad 35 cm asarim. Nu, jā. Video 60 Zandartam 70 līdzekļi. Kopā ar bildi, jā. Viss. Jā, vienlaicīgi tad jāsūta ir man. Viss. Viss. Nu, labi. To var nodot. Mēs padosim startu no gumijas laivas mūsējās. Mēs arī Arvi skaļi iebļausies. Jā, es padošu skaļi signālu kaut kā, kā es māku. Un tad, bet tad izbrauksim ārā un sastājamies līnijā un tad arī dodam startu. Atceramies to, ka tātad Asari, Līdaka, Zandarti ir izmērs, no kura ir jādod atlaišanas video, kas jāsūta man. Tātad Asari 35, Zandarti 60, Līdaka 70. To tad piefiksējam un kopā ar bildi sūtam man uz WhatsAppu. Bilde uz lentes uz labā sāna. Jā, nu pagaidām viss. Nu jā, tā kā, nu neasakas viss jau. Cik mums beidzam? Septiņos no rīta beidzam, pus astoņos jābūt te. Jā, septiņos no rīta beidzam copi, septiņos trīs un jābūt visiem šeit. Kur ir mums Ingas jaunais kātiņš, redzi cilvēks, speciāli kātu spērku uz Tums Skausu, redzi kātiņš šitādu. Speciāli! Un iedot, kur tu gribēsi zaļot? 4,5-colīgo Ukrainu vai tos Ritīgas pilgas zaļo vienu no zaļajām tev vai otram? Nu, es tev vietā ņemtu vai šito vai šito. Un pārniekam muļķi. Un es tikko ar panovi iebraucu sarkinētie bojas. Tu iemet iekšā un Zandarts smūk uz grunti, tikai no plunkšņa.
Tas nozīmē to, ka jūs žāsti Cerkenē tagad nenoķers. Nav lielā. Uz Lohiņa? Jā, jā, jā. Bet uz Šaineri tieši? Jā. Un kā? Nekā, nu. Viņš es teicu, ka neķerām. Nekā, bet ir uzāķēts. Kādi jums plantums kausā šodien? Stundiņu asari, nevis asarīti. Asars ir tur, asarīts ir tur. Asarīts laikam tev visu, visur riņķi. Bet no asari mums vajag, kas tur ir. Lielais. Cik lielais, 25 plus. Liels. Tas ir liels. Tādas stundiņu līdz tumsai, kas līdaks. Arī tad atkal par plantus. Šitiem ķerkiem. Ķerki. Tad tumsā laikam atpakaļ. Tāds zandars versijas, jā. Jo asara tačkā aizvakar bija tā, ka tas... Zandarta bija vairāk nekā asara, ne? Jā. Bet maziņš. Bet maziņš. Jā. Bet kādam bija arī mēri un kādam bija arī 45 asari. Rekur Jurģa Verņeks ir. Nē, tas ir Rinalda asara atbiedētājs. Tas ir asara atbiedētājs? Mēs vakar ķērām, ķērās, afigeni ķērās. Un viņš iemet vienreiz šito un viss beidzās. Un ar šito beidzās. Tad tu vari, zin kā, ar konkurentiem nobraukt garām, iemet šito, viņam viss izslēgt vienkārši. Jā. Nu, paļausimies uz Jurģa ekspertu viedru, kur labāk copēt kā un kas. Tu esi vienkārši šoferis, jā? Nu, teiks, nu tāds... Tev ir savu veidu? Kā katram bruņiniekam ir tāds zobenu nesējis, jā. Tas tā kā vairāk tāds... Tā kā Jurģim plus mīnus ir viena roka, kas darbojās, tad es divas papildu rokas vēl. Tikko ģips. Bet galva jums viena laivā. Galva, jā, tā ir. Tā. Bet ne no ūdens. Arī labi. Ko jūs darīsiet? Ķersim zandartu. Mēs jā, mēs zandartu. Kas tas tāds? Neko citu. Es priecājos tik lielu zinu noķerts. What? Zandartu. Lielajam zandartu. Saka, šī tas zin kā tāds tiktais pirmo reizi dzīvē. Tad jūsu stīšas arī, ja? Jā. Skaidrs. Nu, tur arī visi. Visi. Viss ir para standartā. Привет.
neredz nevienu lielo zivi. Pelāķis kā copi. Jau gandrīz 3 stundas. Mums ir viens nodeva, pāris copītes, sekotāji un tabulā mums ir apaļa nulīte vienkārši. Bet vēl ir, cik mums ir vēl 6-7 stundas, vēl 7, daudz uz vienas rokas pirkstā nevar parādīt, cik daudz stundas vēl ir, vēl mēģinās. Žanis labi ņem, jā? Žanis labi ņem, jā? Kāda tur izvelk, jā? Labi. Nē, nu zīve apakšā zīmē. Sārken. Sārken daudz. Kur tā vajag? Pēc ne. Tās pirmās. Es izdarīju šis. Tā, nu. Te ir klasika viens džiga āģi. Viens džiga tikai. Nu, man nārā ir 5, 6. Jā, nekā. Pārbaudīt. 48. Yes, 48-nieks otrais. Lēnām sākam visiem vilkt līdzi. Jā, pēc nolikuma mēs drīkstam paturēt zandartu līdz 60 cm. Ja ir virs, tad mums ir jāpalaiž un jānofilmē atlaišanas video, kā mēs viņu atbrīvojam. Bet līdz 60 cm var arī kādu apēst. Maucam tikai. Mans? Jāma? Celā ar visu saču piekšā. Es paņemšu. Sačoklēt uz leju? Jā, jā, jā. Šitsai sēž divi. Tā, tu vidi, es parstu kameru. Cīņa, pamatīga. Es viņu noķēju. Es viņu ļaļu panhācu. Es viņu noķēju. Un tas mums gan palīdzēs. Septiņdesmit astoņi. Tā, šitā mums ir augša. Tā mums ir šeit. Šitā. Forši. 49 vai 50? 50? 49 vai 50? Ir iesūtīts Z50. Četros divus vienā.
turpinām cīņu pa trešo vietu, jo mēs laikam esam noslīdējuši uz ceturto. Nu, tagad ir. Varam turpināt kapāt. Tā, īstais nosim. Mārmenti! Un ir Mārs? Jā. Ir Mārs. Es sešu. Bet, nu, tas ir labi. Tie ir tāpat svarīgi punkti. Domājām, kam viņu dot, tāpēc man šeit ir draudzene. Pabās galvu, nosauc cipru no 1 līdz 20. 7. Kur bija 7? Un ko, nu, iedosim veicināšanas balvu tiem, kam gāja visšvakā, kas ir Jānis Krūmiņš, Nanūda Salītis, Jēn Fishing. Sastajā vietā ar 21689 punktiem mēs zivīm. Vienam divi, otram divi. Ну, с тобой, давай еще раз. Так мы с тобой поздоровались. Piektā vieta ar 24697 punktiem Pacex Fishing Team 2. Arī žurnāls.
jaunais modelis. Jā, ir arī jaunais. Jā, jā. Paldies. Nu tad koka medāls, 4. Vieta. Lazergriešana.lv. Tur ir tikai žurnāls. Vakar kepu arī spadīju. Aizgoju pa gaisu, bet atradu. Tur ir piemiņas kepone, piemiņas maicīnas no sacensībām. Tur ir vienās šitos. Šitie un tev vajag tos. Tā? Paļģes. Absolūti. Bišķi pietrūk. No, ko, viens zandars redzēja. Pirms trīnieka pieķersimies lielākajām zivīm. Lielākais asars bija mēs zivīm 34 cm. Samba balva. Izbraucējām Carnikavā ar koka kuteri. Skorstenauti veiksmes poga. Un, un iedzert. Labākam vakaram. Paldies, paldies. Nu ko, lielākā līdaka. 76 cm Facex Fishing Team 1. Tev izbraucējām saulieta reisā ar pagauju ar koka kuteri. Tagad ir kārta lielākajam zandartam, kurš tika trīs reizes šodien uzaudzēts. Mums jau likās, ka 78 bija liels, tad bija 92. Un beigās 96 cm zandarts Facex Fishing Team. To vēl viena. Un spēc balva no Raimonda Bigaca, mūsu īru drauga. 100 eiro dāvankārt no GLV. Veiksmas trīnieks. 3. Vieta ar makšķeru Sargo Fish EU. 30098 punkti. Sveic! Internets, skaties medālus. Nu, kā gribat? 100 eiro dāvankārt no FKM. No Phoenixa? Un maisiņu no Phoenixa. Paliek, kad te padās, ko kuru uztaisīsim bildi. 1954 punkti VAG Motors Riepu Pro. Tas ir... Jā, tas ir šis. Tas ir arī. Un pa somai. Paldies. Ar nu kur nebāju. Nu ko tad, pirmā vieta. 36604 punkti. Facex Fishing Team 1. Noto apišās jau. Malači. Čau, atko? Nodzirdīsim to pocis čau. Nodzirdīsim to čau. Un jums tums skals, un arī iedosim arī... Un galvenā balviņa. O, o, paldies. Lielai lomi. Nu ko, tums skals 2022 noslēdzies? Mums sanāca, ka pirmās trīs stundas bija ļoti spraigas, bija ļoti vienkārši, mums pirmajās trijās stundās nebija nevienas zivs. Mēs tur protokolu apakšā pa nulītēm sēdējām, pēc tam atradām vienu atslēdziņu, vienu īsto vietu, kur vajadzēja būt. Un tad praktiski līdz pussešiem rītā tur arī, kā saka, devām vaļā, izmantojot jaunās tehnoloģijas, saucamā panoptikas, ķerot zandartu. Sanāca, blakus bija konkurenta ekipāža, ko cīnījāmies tur praktiski. Viņi noķer zandartu, mēs noķeram tur punktu punktā un strīķējāmies viens ar otru. Beigās pēdējā stundā veltījām, pēdējo stundu veltījām, lai saķertu asars un mēģinātu apsteigt tuvākos konkurentus, cerot uz to, ka viņiem zandarts vairs pēdējā stundā nebūs, jo tā aktivitāte zivī kritās. Nu, beigās tas arī mums izdevās un, kā saka, trešā vieta tums skalsā ir iegūta. Liels paldies organizatoriem,
biedrībai Pārts OPLV un Arvim Mačevskim un Aigaram Garajam par superīgu pasākumu. Un cerams, ka nākošu gadu mēs jau visi tiksimies atkal 4. Pēc kārtas Tumskausā. Bija interesanta nakts, rīts, vakars, viss salicies, esam noguruši, beidzot atpakaļ laivu piestātnē. Paldies, ka sekojat līdzi, spiežat laikus, rakstat komentārus, ja vēl gribat kaut ko jaunu redzēt, vai gribat, lai mēs kaut ko parādam. Rakstat, atbildēsim, tiekamies nākošreiz.